Atkārtotā saruna bija ilgusi apmēram 2 stundas, un abi vienojās to turpināt pēc nedēļas. Kristaps juta, sarunu biedram tiešām var uzticēties, un saprata, ka ir jāizstāsta pilnīgi viss, kas varētu ļaut saprast, kā kaut kas tik neticams un fantastisks bija iespējams. Nākamās sarunas sākumā VDD pārstāvis uzdeva jautājumu. Jūs esat gatavs izstāstīt arī visu to, kas risinājās pirms šīm notikumiem? Jā, atbildēja Kristaps. Viss sākās ar pareģojumu, kurš manai mammai tika izteikts pirms manas piedzimšanas. Mammai nebija izdevies aprecēties ar puisi, kuru viņa ļoti mīlēja, jo šis puisis piedalījās 2. pasaules kara cīņās un gāja bojā. Mammai jau bija nedaudz pāri 30, un viņa nolēma doties pie zilnieces, lai tā pareģo viņas tālāko likteni. Un kāds bija zilnieces pareģojums? Tas bija šāds. Tu aprecēsies, un tev būs 4 bērni. Ar 3 viss būs kārtībā, bet ar 1. Un zilniece apklusa. Mamma izbijusies jautāja, vai viņš nomirs? Nē, viņš nenomirs, bet ar viņu notiks kaut kas neparasts, atbildēja zilniece. Un jūs par šo pareģojumu zinājāt jau kopš bērnības? Jā, un nojautu, ka tas attiecas tieši uz mani. Kā jūs pareģojumu uztvērāt? Drīzāk jau nenopietni, kaut gan iekšēji gatavojos tam, ka manā dzīvē tiešām notiks kaut kas neparasts. Un tā arī notika, kad biju sasniedzis 39 gadu vecumu. Vai jūsuprāt par šo pareģojumu zināja arī VDK cilvēki? Domāju, ka zināja, un jau kopš agras bērnības mani ļoti rūpīgi pētīja un novēroja. Kāpēc? Es piedzimu 1952. gadā. Tuvojās 1000 gadus mija. Starp cilvēkiem klīda baumas, ka tieši ap 2000. Gadu uz zemes atkal ieradīsies Jēzus un notiks apokalipse. Tagad jau ir skaidrs zināms, ka VDK ļoti rūpīgi pētīja šāda veida informāciju, jo tā viņus biedēja. Viņi saprata, ka tas, ko viņi dara, absolūti nav saistāms ar to, ko no cilvēkiem gaida Dievs. Vai bez šī pareģojuma bija vēl kaut kas? Jā, uz mana ķermeņa tajā vietā, kur Jēzum pēc sišanas krustā tika iedurts šķēps, atradās ļoti liela dzimumzīme. Tā tur redzama arī šobrīd. Sarunas turpinājumā Kristaps atkal nolēma uzdot VDD pārstāvim savu jautājumu. Vai arī citu iespējamo kontaktpersonu stāsti ir tikpat neticami kā manējais? To mēs nezinām, jo katras valsts slepenie dienesti veic tikai savas valsts cilvēka iztaujāšanu. Visa iegūtā informācija paliek slepena un pieejama tikai šīs valsts slepenā dienesta cilvēkiem. Mēs nedrīkstam pieļaut, ka šo stāstu detaļas kļūst zināms žurnālistiem, jo tas būtu ļoti bīstami. Šo cilvēku identitāti būtu iespējams atšifrēt. Viss, ko jūs stāstāt, paliks tikai mūsu valsts slepenā dienesta rīcībā. Mūsu ziņojums tiem, ANO pārstāvjiem, kuri gatavo publisku ziņu visai pasaulē, būs ļoti īss. Apmēram šāds. Jā, mūsu valstī tiešām dzīvo cilvēks, kuru var atzīt par citplanētu civilizāciju kontaktpersonu. Pievienosim klāt dažas jūsu atziņas, kuras varētu būt radušās no citplanētiešu ziņojumiem jums. Bet tagad lūdzu, turpiniet mani iepazīstināt ar savām atmiņām par to, kāpēc tieši jūs kļuvāt par kontaktpersonu. Labi. Pavisam nesen es atklāju vēl kādu pārsteidzošu informāciju. Tā ir pierādāma, tikai ļoti neparasta.
Jēzus mātes vārds bija Marija. Manas mammas vārda pirmie trīs burti bija M, A un R. Jēzus tēvu sauca Jāzeps. Mana tēva vārda pirmie divi burti bija J un A. Un vēl Jēzus piedzima Bētlemē. Izrādās, ka manas dzimtās vietas pašreizējā nosaukumā arī ir četri burti no šī vārda B, L, M un E. Vai šīs sakatības tiešām varēja jūs ietekmēt? Es domāju, ka jā. Kad pirmo reizi izlasīju Bībeli, es vēl neko nezināju ne par Freida vārdu analīzes teoriju, ne par Junga arhetipu teoriju. Bet acīm redzot, mana zemapziņa šīs nejaušās sakatības uztvēra. Un lasot jauno derību, es iekšēji jūtu, ka tajā aprakstītais kaut kādā veidā ir saistīts arī ar mani. Vai bija vēl kāda informācija, kura varēja kļūt par pamatu Jēzus un Dieva arhetipu atmodināšanai? Laikā, kad mani ļoti nežēlīgi vajāja VDK, es vairākas reizes redzēju ļoti neparastus sapņus. Tie bija Golgatas notikumi. Dažos sapņos es biju kā cilvēks no pūļa, kurš visu tikai vēro no malas. Bet bija arī sapnis, kurā es, kā Jēzus, tiku sists krustā.